Rikshi. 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 Madara. No? Sveiki, esmu Madara. Esmu grupas Rikshi, var teikt, lielā čīgātāja. Nu, protams, citi mani sauc arī par Mūras zemes karalīni. Nu, bet tas tā, atgriežoties pie spēlēšanas. Grupā es spēlēju vijoli. Man liekas, tas ir ļoti skanīgs instruments. Un laikam varbūt parāda manu būtību, to traustumu, to mīļumu, to maigumu un visādi citādi. Bet katrā gadījumā grupā Rikshi spēlē vijoli, jo man patīk muzicēt, man patīk spēlēt. Un galvenais ir, man patīk atrasties grupas Rikshi sabiedrībā, šo cilvēku sabiedrībā un kopā muzicēt. Jo šī te muzicēšana, man liekas, tā dod tādu kā lādiņu, kopā būšana. Un līdz ar to arī Rikshus varētu uzskatīt par tādu kā, nu, varbūt ne dzīves jēgu, bet tādu kā otro pusi. Un jo tie man ir ļoti mīļi cilvēki, un es varētu teikt tā, ka nevarētu iedomāties svētkus bez viņiem. Tās varētu būt gan dzimšanas dienas, jāņi, Ziemassvētki, lieldienas, un, protams, arī uz grupas dalībniekiem var arī paļauties. Jā, rodas kāda problēma, noteikti var zvanīt un griezties, un tad viss būs kārtībā. Un folklora, nu, noteikti tāpēc, ka klasiskā mūzika ir klasiskā mūzika, bet folklora noteikti tāpēc, ka tā arī man tuvāk ir sirdī, vairāk ir saistīta ar manu dzīvi, un noteikti jau paši pirmsākumi ir Rēzeknes folkloras kopa Vītarī, kur arī es sāku spēlēt, pēc tam arī Zane un Ēriks, un, protams, arī Mārtiņš arī varu spēlēja. Un noteikti tas arī ir tas sākuma posms, tas, nu, kā tad līdz ar to mēs pēc tam arī varbūt attīstījāmies, sanācām kopā, un tad līdz ar to arī sapratām, ka nē, ka mēs nevaram apstāties. Un tā mēs arī sākām, pa drusiņam, un redz, esam izauguši lieli rikšotāji. Un kur ir Rikshu spēks? Rikshu spēks ir Ērikā. Rikshi. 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 Ivar. Es nalažoju. Vasali. Mani sauc Ivars. Es spēlēju posfolkloras grupā Rikshi. Spēlēju es sorkinu basgitāru. Spēlēju basgitāru, kurā ir 4 steigas, par to ir ļoti jautri. Par savu instrumentu varētu pasostēt tādu dēlu, ka pirmu reizi es jau paēmu tikai pirmā Rikshu dīnā. Pirms tam es basgitāru nebiju spēlējis. Rikshi ir tas, kas mani motivēja iemocēties kādu jaunu instrumentu. Nu, un Rikshus es spēlēju tāļ to, ka man pateikīja. I, ka tas ļoti labi turpinot savas saknis, savu dzimteni celt atkal gaisā. Apmēram tā, savas tradīcijas i dzīsmas sen aizmirstos, jo jūs ir tiešām jautras. Rikshus īrakstos nevarētu dzirdēt, ka īstenībā ir jodītis koncertu. Par to, ka īraksts ir viens, īrakstu neredzi to cilvēku, neredzi mūsus. Mēs te sveistam, mēģinām visu parodēt, ka es īstenībā ir. Tas, ko mēs daram, es skatu visi. Tas ir tā, ka pēc tam vienkārši spēka nav. Zato foršu palika. Kādu tu redzi nokūtņi Rikshim? Nu, nokūtnis kaut kas vīzēja, novīļējums. Es ceru, ka Rikshi būsi turkmok, ka es būšu Rikshusi toļok. I viss turpinosīs. Nu, izavarās, ka šodien būs troks vokars. Ja jau tā un zaneso klaust aparatūru. Pasarami brukstalam, pasarami brukstalam, pasarami brukstalam, pasarami brukstalam, pasarami brukstalam.
kaut es neic, es atradu bajarī, es atradu bajarī, ar māmiņu rājam pies, ar māmiņu rājam pies. Rikši! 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 Zane! Nu, ko vajag? Vasali, mani sauc Zane, ir rikšūs, es spēlēju tādu instrumentu kā bubins. Tas ir tāds ļoti interesants instruments, par to vienmēr rodas jautājums. Nu, kurīns es nok, vai tāds latvīši vispār ir bejs? Es droši varu teikt, ka ir 20. Gadsimtā jū spēlā folkloris kapelis. Tas instruments ir tāds kā liels tamburīns, kas ir porstīts ar odu, un jūs spēlēja ar tādu kūceļu. Te ritmu spēlēšana nedaudz atgodina tādu kā rikšošanu, tāpēc es domāju, rikšos ļoti labi īderās arī tas instruments. Ja vairāk vajadzētu pastāstāt par to, kas man ir grupa rikši, tad es varu droši teikt, ka te man ir kā ģimene. Te enerģija mūs ir noknu to, ka ļoti pateik spēlēt. Tos dziesmes arī ir izvēlētas taidis, kas ir ļoti spiecīgas, kas raksturēja mūsu uz katru pašu par sevi. Grupā arī ir tā, ka katram ir sava vīta. To arī mūsu skatēji to ir teikuši, ka vienmēr var just, ka katrs ir savā vītā, katrs zina, ko jūs dara, un katram ir kaut kāds savs pīnokums. Mums visi kūpā gojam folkloris draugu kūpā vīteri. Ar to mēs arī nu, tajā folkloras kūpā mēs tikai var teikt saslimam ar folkloru, ar to latgalisku tautas dziesmu. Jo, ja ir tā, tur ir tas spāks īkšā, tas tāds senču, tāds kā devums, ko gribas saglabot, jo liekas, ka pīnokums ir saglabot tu un es to lok. Rikši! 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 Mārtiņ! Ha? Čau, krakatau, ir tā Mārtiņš. Nu, es sākās tā, ka pirms 3 gadiem piezvanāja Ēriks, saka, negribos spēlēt tālā. Kā, ko spēļosim? Nu, atnocis mēģinājumu, sadomosim tā tev. Un tā ir viss sokas. Principā, tas arī rakstoju vislabāk rikšus, tie spēlēšana ālā. Un, nu jā, kas tas ir? Jautras dzīsmas, pasfolklorā, dejas, nu ir tā toļāk. Principā, es spēlēju bungas, bet rikši man ir īpaši ar to, ka es spēlēju gitāru. Tas tādā sova veidā izaugsmē, sova vadākā veidā, nu jā. Agrāk man tautas dzīsmas likās ļoti dabēgi, un tu vārdu folkloru es vispār neizmantoju. Un, nu jā, mēs spēlējam postfolku. Un ar savu gitāru spēli, principā, man liekas, es tieši dodu to post. Nu, tādi roka varbūt ritmi. Paša gitāra nav īsti folk instruments, bet es pīdu to postu. Man liekas, pats spēks ir ritmā, manuprāt, priekš manis. Zanes bubins un gitāras. Es domāju, ka joturpina tādā pat garā. Nabremzēsim. Rikši! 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 Erik! Ev, nu,
Labs reids. Mums vārds ir Ēriks. Tas svarīgākais, kas raksturo rikšus, noteikti ir ģimeniskums. Par to, ka rikšus var sajustīs tā, ka citur nā. Te tu vari būt, kāds tu esi, uzvestīs brēvi, ņiku un attālot. Un no to arī izreit visas tos jautrējumus, kas ir otrai līti, kas vienmēr raksturoja rikšas par to, ka nav ņivīna braucīda vai pasaukuma, kur nācagadiet uz kaut kāds kurios, par kuru pēc tam varētu ilgi smītīs, un par ko vēl bārnim un mazbārnim varēs pastostēt. Un no to visa izrīt tas, ka rikšu pamats ir pozitīvisms. Pozitīvisms ir vēlreiz pozitīvisms. Principā rikša izaveido, ka loģisks cerēbu pīpiļdējums. Man, ja mēs visiem bija patika ļubistība pret postfolkloru, pret folkloru kā taidu, pret kūpā bilšanu. I par to mēs arī cerām, ka tad, kad aizbrauksim iz Reigu, izaveidosīs arī kaida taida apvīnība, kā bija Rēzeknē. Un man pašam tān, tas loģiskais mierķis, par ko rikšas pieļēja, i par ko es darbojos rikšos, ir padarēt aktuālu latgaļīšu tradicionālo muziku, padarēt populāru latgaļas tautas mūziku. Ir tāpat tāds kluss sapnis, lai jaunīšiem savā MP3 listā būtu ne tikai roks, pops, reps, dubsteps un tā tolok, bet arī kāda gobulina postfolkloras. Un es rikšos esmu, pirmkārt jau laikam lielīs muldātojs, kas visu laiku runoja, ko nevar apstodinot, bet pamata instruments man ir akardions un man kā akardiona ļūbātojam, tas mierķis ir panokt, lai akardions, kas parasti it kā ir tāds pavadūšais instruments vai valk tikai akordus un harmonijas, arī iesaistētos melodijas veidošanā. Es ļoti ceru, ka rikši ilgi kūpā turēsīs, ilgi kūpā spieļās, un man nav svarīgākais, kaut kādi starptautiski konkursi, starptautiska atzinība vai tā. Galvenais, lai pašam ir jautri, pats galvenais, lai arī cilvēkiem no mūsu enerģijas būtu laba enerģija pašam. Nu tad par Olu šoreiz dzīzmā, ne par kvasu. Rikšim strādot vienmēr ir prīks.
I ko esmu pamaņojusi tagad, nu jau nostrādājot 2 mēnešus, ka jo vairāk jūs roda cilvēkim, jo vairāk jūs parodās sabīdreibā, jo vairāk jūs arī grib redzēt sabīdreibā. Silti novālu grupai saglabot to savu nenormāli pozitīvu enerģiju, ir tas laikam ir īmeslis par ko, nu, man it kā oficiāli pēc to darba reglamenta nav jobūt katrā koncertā, bet pēc īspējas cenšos jums pīzavīnoties par to, ka, nu, taida enerģija kaida nok nu rikšim, nu, nanu vīnes citas grupas. Visu meitu moti sauci, vati pūvujas eit, vati jaunais. Meiti stobur dana ļova pilnu borzdajam pīšpilā, vati pūvujas eit, vati jaunais. Jis nu meitu atsastoja, ipi cepļa nasastoja, vati Visi soka nasa zopi raudzēja, saimi reicis un tipuhuji seic Latvijā haunai. Kura jāma grūšu sīti, vati pūvuji seic, vati jaunais. Jūsa gība jūsa sieja, jū izvīda cilvu kova, vati pūvuji seic, vati jaunais. Jis apzīnu kasējā, zīnu klāva prasējā, sī vati pūvuji seic, Jūnu klāva izlaidam, izsaļ kaunu un aprasdam sīvāt, tipu un seic, vati jaunais. Visi sātu nanūgoja, iveļ kozos izsaizgoja, vati tipu un seic, vati jaunais. Kā jau es teicu, Rikšim vienmēr visas cerības pīzapuldos. Ja vēl tā nes atceros, tas bija pirms 2. gada, tas bija 2012. gada septembrī, kad mēs tā klusām cerējām. Nu, vajadzētu Rikšim tomēr disku, bet mēs vienojamies, nu labi, disks būs uz 3. jubileju. I tā, kā gadījās tā, na, tā dreiž vien tika uzrakstīts projekts, sākās īraksts, sākās gatavošanās un vo. 2014. gada janvarī mūsim jau ir disks pa pirmam. Itamā diskā principā ir apvīnots tas viss, kas ir Rikšu pirmssokums. Tā kā Rikši sokās, kādas dzīves mēs sokām spēlēt, ko sokām dzīdot, kas mūs interesē sokumā, ir kā mēs paši izaugām no pirmos dīnis daitam laikam. Kur ir pa pirmam, tie būs pa ūtram. Thank you.
tika, kas man tika, pavasaris tis man tik. Lai man tika, kas man tika, pavasaris tis man tik. Piemu lēlu rodu gribādams, kaut atgoja pavasaris pilni lēdžīvi zīt. Mīvu sīvu esi piemu lēlu rodu gribādams, kaut atgoja pavasaris pilni lēdžīvi zīt.